Es esmu Pēdris Mežulis, un šī ir Rubens Caurulis. Rubens Caurulis izveidoja 1904. Gadā Hendriks Rubens. Pierādīja to, ka skaņa ir spiediena vilnis. Šis ir Hendriks Rubens, ko jūs redzat attēlā. Tātad šī caurula, tur galā tiek pievienots skaļruns, otrā galā es ievadu gāzi, un skaņai plūstot no spīkera līdz otram skaņas galam, veidos skaņas rezonanci. Tiklīdz aizdedzina gāzi, kas ir virspusē, mēs varam redzēt, kā gāzes retinājumu un sabiezējumu redzam vilni. Jo augstāka frekvence, jo īsāks būs vilnis. Šobrīd es jums nodemonstrēšu, kā tā darbojas. Tā viņš ir. Attiecīgi zemāka frekvence veido garāks viļņus. Praktiski šo iekārtu var izmantot mācību stundās 10. Klasei, arī 8. Kad tiek pētīta tēma skaņa, un skolnieki var izmantot šo caurulu, lai novērtētu skaņas ātrumu,
novērtēt savu zināšanas un praktiski pārbaudīt, vai tiešām skaņa ir tik sataustām, kā mums liekas, vai tomēr nav. Un gal galā ar šādu iekārtu praktiski demonstrējam skolniekā trakiem mācās teoriju, kas ir ļoti interesanti. Skolnieks var izmantot lineālu, metrmēru un savu zināšanas, lai pateikt, kāds ir skaņas ātrums attiecīgajā gāzē, vai arī noteikti frekvenci zinot skaņas ātrumu.